Re, viss ēters ir te! Bet, lai atslogotu laboratorijas, kuras strādā diennakti, analizējot tūkstošiem paraugu, mainīta Covida testu kārtība skolās. Turpmāk pēc pozitīva pūla, jeb visas klases kopēja testa, katra skolēna atsevišķos iekalu paraugu paņems un laboratorijās nogādās skolas. Un ja šis paraugs būs pozitīvs, Nacionālais veselības dienas skolēnam izveidos pārslimošanas certifikātu. Veselības inspekcijā, kas koordinē un uzrauga jauno kārtību, uzsver, ka uztic šai metodei. Temat turpināja Kīnce. Galvenais nesaspiežam acis, jā? Saspiežam? Nesaspiežam. Jā, nesaspiežam. Viens deguns un otrs deguns. Viss. Bet ir kaut kādi simptomi vai nē? Viss gal tā dūl. Jūrmalā Kaugros mobilajā busiņā testus nodod viens pēc otra. Tūlītais Mārtiņa gaida divi bērni, abiem temperatūra un citas Covid pazīmes. Saraksts ir ļoti pilns, dienā ir vienā punktā no 80 līdz 100 cilvēkiem, un, protams, nāk arī bez pierakstiem, un tos mēs arī mēģinām paņemt. Šis nelielais mobilais laboratorijas busiņš sākotnēji bija paredzēts tieši skolēnu testēšanai, taču skolas lielu interesi neizrādīja. Līdz šim, tagad tieši skolēnu analīžu nodošana laboratoriju darbu ir gandrīz paralizējusi. Šobrīd pusaudži un bērni slimo masveidā, un ar vienu šādu busiņu vairs nebūtu līdzēts. Vidēji 40% no katras dienas pozitīvajiem Covid gadījumiem ir tieši bērniem. Kas uzsita to lielo pīķi, tad, kad bērni uztais skolā un viņam pozitīvs antigens vai bērni aiziet karantīna, viņi visi dodas uz tuvāko paraugu savākšanas punktu. Un tā kā centrāla laboratorija šobrīd ir lielākais Covid testēšanas laboratorija, un kuru punktu mums visvairāk, tad tā slodze, protams, arī bija diezgan iespaidīga, un tad pārējie nevarēja pierakstīties. Atslogotu laboratorijas no februāra valstī ieviesta jauna kārtība. Turpmāk pēc pozitīva klases testa, kad siekalu paraugs nodod visu kopā un anonīmi, siekalu testus katram veiks pati skola. Vecākiem vairs nav nekas jāmeklē pašiem, tātad, ja ir skolā atnāk atbildi, ka pūliņa testā kāds ir pozitīvs, tad, ja bērni ir ieradušies skolā, tad tiek izdalīts šīs siekalu testi, vai tā ir atsevišķa telpa, kur, teiksim, nu, iespļaušu analīzi, un tālāk jau skola nodod laboratorijai. Vai arī, ja ir skola ir izdalīta uz mājām skolēniem, tad var mājās veikt šo analīzi, un vecāks var atnest uz skolu. Nav jāiet uz nazofaringēlo testu, siekalu testu skolniekiem derēs. Šie būs uzticami teksti un būs sadarbspējīgs certifikāts. Līdz šim, lai iegūtu pārslimošanas certifikātu, bērnam bija jāveic deguna rīkles tests vai siekalu tests laboratorijā. Tagad par uzticam uzskatīs siekalu testu, kas paņemts skolā vai mājās. Vai jūs skatāties arī, ka kāds varētu šmaukties, vai jūs izskatījāt? Mēs uzticamies. Ir jāuzticās cilvēkiem, un mēs uzticamies, un šādā veidā mēs parādām, ka mēs ticam. Laboratorijas uz šo brīdi ir pārslogots, un lai kaut nedaudz atslogot laboratorijas, tad ir šāds lēmums. Atgādināšu, ka pēc pozitīva laboratoriska apstiprināta Covid testa bērns var atgriezties skolā 8. Dienā, ja nav slimības pazīmi. Ārsta zīmi un atkārtotu testu nevajag. Pagaidām gan aizvien vairāk skolu darbu turpin attālināt, jo ar omikronu slimo pat puse klases vai vairāk. Aiki Incelovs, Peršvits, Latvijas televīzija.